Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē Filipiešiem, kur 4. Nodaļā no 4. Līdz 7. Pantam apustuls raksta. Priecājieties kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz, priecājieties. Lai jūsu pieticība top zināma visiem cilvēkiem. Kungs ir tuvu. Neesiet noraizējušies ne par ko, bet jūsu vajadzības, lai top zināmas Dievam ikvienā jūsu lūkšanā, pielūdzot Dievu ar pateicību. Un Dieva miers, kas pārspēj jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Gan jau kādreiz būsim piedzīvojuši apmulsumu, konstatējot, ka noklausījušies otra cilvēka bēdu stāstu, izrādās nekādi nevaram viņam palīdzēt. Vai varbūt negribam. Bet apmulsums parasti ir saistīts ar to, ka tajā brīdī piepeši nezinām, ko šim cilvēkam teikt. No vienas puses mēs labi saprotam, ka ja nevaram vai negribam praktiski palīdzēt, tad vismaz būtu kaut kas jāpasaka. Bet ko lai saka? Tādās reizēs mēs tad mēdzam kaut kā izlīdzēties ar līdzjūtīgu galvu šūpošanu vai tādu dziļdomīgu nopūtu. Un, protams, lietojam arī tos mazos vārdiņus, kuriem būtu jāpauž mūsu empātija. Jā, trak. Stulbi. Nu tādi, visādi mazie vārdiņi. Vai arī mēģinām otru cilvēku kaut kā tā labvēlīgi iedrošināt, sakot, nu turies. Bet dažkārt varbūt pat cenšamies bēdu mākto cilvēku uzmundrināt, sakot, saņemies, būs labi, man bija vēl trakāk. Un tikai paši vien zinām, ka mūsu izteiktie vārdi un frāzes ir nevis dziļas un sirsnīgas līdzjūtības izpausme, bet vājš mēģinājums apslēpt savu apjukumu un nedrošību. Un patiesībā tajā brīdī mūsu galvās milzīgā ātrumā riņķo jautājumi, ko tagad darīt, kā rīkoties, ko teikt, kā palīdzēt. Vai arī kā ātrāk no šejienes tikt prom. Un tad mēs vienkārši kaut ko runājam. Šādu savu pieredzi zinot, kā lai vērtē apustuļu Pāvila rakstīto Filipiešiem? Ko nozīmē viņa pamudinājumi, priecāties un neraizēties. Priecājieties kungā vienmēr. Neesiet noraizējušies ne par ko. Ja tā kritiski padomā. Vai tas neizklausās tikpat tukši un neiespējami, kā ja mēs sacītu saņemies, piemēram, cilvēkam, kuram ir rotavīrus piedošana, kuram ir vemšana un caurei. Mēs viņam sakam, saņemies. Tur vīrus vienkārši ir spēcīgāks par viņu imūnsistēmu. Kāda tur saņemšanās? Vai, piemēram, ja mēs sacītu, saņemies cilvēkam, kurš ir ieslīdzis dziļā depresijā.
Tur noteikti ķīmiski procesi ietekmē, iekrāso visu šī cilvēka psihoemocionālo stāvokli. Un ja ar saņemšanos ir domāta tāda voluntāra pašsajūtas uzlabošana, tad depresijas gadījumā tas tā nenotiek. Nemaz nevar notikt. Līdzīgi šeit. Ko īsti domā Pāvils, kad viņš iesaka filipiešiem priecāties un neraizēties? Jo patiesībā mēs zinām, ja cilvēks ir noskumis, ja cilvēks ir noraizējies, tas nav racionāls lēmums, tāds gribas akts, ar kur palīdzību viņš tagad kļūs priecīgs un bezrūpīgs. Varbūt apustulis tāpat kā mēs. Vienkārši nezin, ko teikt. Un izmisīgi dod kaut kādus padomus. Par laimi. Ar Pāvilu nav tik traki, kā ar mums. Viņš zina, ko runā, un zina, ko iesaka. Un mēs varam mēģināt to ieraudzīt un izsekot viņa domu gājienu, kas jādzīst nevienmēr, varbūt ir vienkārši, bet noteikti ir tā vērts. Jā, priecājieties! Neesiet noraizējušies. Iesaka, mudina apustuls Pāvils. Taču vienlaikus arī saprot, labi saprot, ka spēja priecāties, spēja neraizēties, nav iegūstama tādā tiešā veidā, pieņemot kādus iekšējus lēmumus. Tagad izlēmu priecāšos vai izlēmu neraizēšos. Priecāties un neraizēties Pāvila skatījumā ir tāds emocionāls blakus efekts, kādai daudz pragmatiskākai, piezemētākai nodarbei. Un proti, spēja priecāties un neraizēties ir emocionāls blakus efekts cilvēka centieniem, cilvēka mēģinājumiem mācīties būt, mācīties dzīvot pieticīgi. Pāvils šeit raksta, lai jūsu pieticība top zināma visiem cilvēkiem. Citiem vārdiem, esiet pieticīgi savā attieksmē, esiet tādi pret visiem, lai ik viens, kurš jūs sastop, to pie jums ierauga. Dariet to, praktizējiet, mācieties, apgūstiet, ko nozīmē būt pieticīgam. Protams, ka šim vārdam nāk mūsu skanējumā uzreiz līdzi noteikts saturs. Interesanti, ka jaunajā derībā šis vārds parādās vēl tikai pāris vietās. Un latviešu valodā katru reizi tiek iztulkots mazliet citādāk. Un tas ir labi. Jo ļauj mums labāk saprast, ko apustulis ar šo jēdzienu patiešām domā. Ja mēs paskatītos jaunajā derībā, tad pieticīgs vienlaikus ir lēnprātīgs, piekāpīgs, laipns, rāms. Pieticīgs ir lēnprātīgs, piekāpīgs, laipns. Rāms. Vai arī, ja tas mums palīdz, tad var sacīt, ka tas ir kaut kas pretējs. Ambiciozam, bravurīgam, stūrgalvīgam, nelaipnam un dusmīgam.
Abi šie apraksti mazliet atgādina, varbūt būsim dzirdējuši, budisma tradīcijā bieži vien lietoto salīdzinājumu ar ūdeni. Mēdz sacīt, ka ūdenī, kas ir nemierīgs, kurā plosās vētra, kur ir viļņi, bangas, putas, uzjundītas aļģes un smiltis, tur neko nevar redzēt. Tur viss ir tumšs un neskaidrs. Bet, kad ūdens norimstas, kad virspuse kļūst gluda kā spogulis un smiltis nosēžas, tad piepeši tur var ieraudzīt savu atspulgu. Un var pat arī redzēt ūdenim cauri. Tad lūk ar šiem abiem pretstatiem parasti tiek izteikts cilvēka apziņas divējādais stāvoklis. Viens ir aptumšots, saduļķots. Nedz pats prāts ir caurredzams, nedz ar tā palīdzību var kaut ko saskatīt. Otrs prāta stāvoklis turpretī ļauj skaidri redzēt, domāt, analizēt un saprast. Tad lūk šo otro apziņas stāvokli, kas ir tāds norimis, tāds dzidrs, mierīgs, rāms, caurspīdīgs. Tad šo pavisam droši varētu raksturot ar šo Pāvila lietoto jēdzienu pieticīgs. Tas ir cilvēks, kurš nepieķers, kurš ir spējīgs atlaist. Pieticība ir tad, kad cilvēks ir mierā ar to, kas viņam ir. Tas ir tad, kad alkatība un rijība ir pierimusi. Cilvēks, lietojot vecās derības izteiksmi, ir sāts. Viņš jūtas paēdis. Piepildīts ar to, kas viņam ir. Līdz ar to viņā nav izmisīgās nepieciešamības raust, grābt, zobiem un nagiem sisties, plēsties, iekārot, dusmoties, apvainoties. Viņš ir lēnprātīgs, piekāpīgs, laipns, rāms, jo viņam neko nevajag. Viņa izsalkums ir remdēts. Viņš ir piepildīts. Un kas ir interesanti, gan jau būsim ievērojuši arī to, pieticīgs cilvēks parasti ir pateicīgs cilvēks. Viens otru papildina. Viens bez otra nav iespējams. Pieticīgs cilvēks ir pateicīgs cilvēks. Jo mēs jau labi zinām, ir grūti, praktiski neiespējami būt pateicīgam, ja ikdienas, ja ik mirkli ir jāsadzīvo ar iekšējo izjūtu, ka vēl kaut kā pietrūkst, ka vēl ir par maz, ka vēl kaut ko vajag. Tad ir grūti būt pateicīgam. Tad tu visu laiku esi stresā, neapmierināts. Ja tev nav, ja izmisīgi vajag vai izmisīgi gribās, tu agri vai vēlu sāc pamanīt tos, kuriem ir. Viņiem ir tas, ko vajag, gribās tev, bet tev nav. Viņiem ir. Vai tā nav netaisnība? Kāpēc viņiem ir, bet man nav? Ar ko tad es esmu sliktāks par viņiem? Un maisam gals ir vaļā. Agri vai vēlu.
mēs sākam izjust skaudību, netaisnību, dusmas. Un tad mēs ņemam to lietu savās rokās, dusmas izgāžam uz līdzcilvēkiem, taisnību iegūstam atriebjoties, skaudību risinām cenšoties iegūt vairāk nekā otram. Tur valda tādas spriedzes, tādas vētras, viļņi, bangas, putas, ka jābrīnās, ka vispār vēl ir izdzīvojušie. Kāda tur pateicība? Tāda cilvēka dzīve ir viena vienīga cīņa un sarūktinājums. Cīņa ar visiem un sarūktinājums pret visiem. Pateicība noteikti ir daudz vieglāka un dabiskāka, ja spējam būt pieticīgi. Mācāmies praktizēt pieticību. Bet arī otrādi. Mācoties pateikt paldies, mācoties saredzēt savā dzīvē lietas, situācijas, cilvēkus, par kuriem būt pateicīgiem. Es vienlaikus sāku aizvien skaidrāk apjaust, ka man jau kaut kas labs ir iedots. Jau tagad, jau šajā pašā mirklī manā dzīvē ir pietiekam daudz kā tāda, par ko es varu pateikties. Un jo vairāk tādas lietas, situācijas, cilvēkus es sāku pamanīt, un tas man sāk jo vairāk atklāties, jo biežāk es sev sākšu uzdot jautājumu. Bet ja man ir šis un tas un vēl tas, vai man tiešām vajag arī to un to un vēl to? Lūk, pateicības praktizēšana veicina arī pieticību. Cilvēks ir lēnprātīgs, piekāpīgs, laipns un rāms, jo viņam neko nevajag. Viņam ir gana daudz, par ko pateikties. Viņš ir piepildīts. Taču, lai vispār kaut ko tādu savā dzīvē uzsāktu, un galvenais, lai šai pieticības un pateicības praksē būtu nākotne, ir nepieciešams viens fundamentāls pamats, bez kā tas vispārējais nav iespējams. Proti cilvēkam ir jābūt pamat pieredzei, pamat pārliecībai, ka viņa dzīvi caurstrāvo Dieva klātbūtne, ka Dievs ir sastopams, ka Dievs ir pieejams. Kā Pāvils saka, kungs ir tuvu. No šīs ticības, ka Dievs ir klātesošs, turklāt labvēlīgi, gādīgi klātesošs, tad izriet arī viss pārējais. Jo cilvēks zina, ka Dievs ir tuvu. Cilvēks zina, ka jebkuros apstākļos un vajadzībās var uz Dievu paļauties. Cilvēks arī zina, ka pat ja viņš nav ieguvis to, ko vienā brīdī ir gribējis, vai kas bijis nepieciešams, Dieva klātbūtne ir tik īsta, tik intensīva, dzīvi piepildoša, ka savā ziņā spēj kompensēt sākotnējās iegribas vai vajadzības. Es domāju, visprecīzākais, vistuvākais salīdzinājums šādai pieredzei būtu divu mīlošu cilvēku savstarpējās attiecības. Tās var būt tik tuvas, dziļas, patiesas, intensīvas, papildinošas,
ka tie ārējie parametri kļūst netik būtiski. Līdz pat tam, ka ir iespējams dzīvot arī vispieticīgākajos, vistrūcīgākajos apstākļos. Bet tas, ka tie divi cilvēki ir kopā, tas ļauj viņiem to visu izdzīvot, iznest. Un varbūt pat, ja tam tā jānotiek, tad arī kādreiz kopīgi nomirt visā tajā. Tāda veida attiecības. Un es domāju, tikai šādā kontekstā būtu saprotami paša apustuļu vārdi, ar kuriem viņš šajā pašā vēstulē Filipiešiem apraksta savu dzīvi un savu nāvi. Kā viņš vienā vietā raksta, dzīvot man nozīmē Kristus. Un mirt man ir ieguvums. Tik cieši. Kā tas iespējams nosacīt vienkārši? Galatiešiem Pāvils raksta, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Tā ir kļuvusi par neatdalāmu vienotību un kopību. Tāda ir Pāvila pieredze. Un tas ir ļoti zīmīgi. Ka tas, ko Kristus reiz sacīja par sevi un Dievu, proti, es un Tēvs mēs esam viens, Pāvilam kļūst par viņa paša realitāti. Es un Kristus mēs esam viens. Un Pāvils saka, caur Kristu mēs visi esam viens. Kā viņš rakstīja tiem pašiem galatiešiem, ticībā uz Jēzu Kristu, jūs visi esat Dieva bērni, jo jūs visi, kas esat uz Kristu kristīti, esat ietērpti Kristu. Tur nav ne jūda, ne grieķa, tur nav ne verga, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens Jēzu Kristu. Pāvils it kā saka, ja jūs patiešām sāksiet izjust, apzināties šādu kopību un vienotību ar Dievu, ar pasauli, ar līdzcilvēkiem, tad neizbēgami notiks, ka Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Jūsu sirdis tiks pasargātas, lai jūs varētu priecāties. Jūsu domas tiks pasargātas, lai jūs varētu neraizēties. Es domāju, ka mēs varam diezgan droši sacīt, ka Pāvila pamudinājums Filipiešiem priecāties un neraizēties. Ir nevis viņa tādas neziņas vai apmulsuma rezultāts, tāds tukšs ieteikums saņemties. Nē, tas ir drīzāk aicinājums baudīt savus izmainītās, atpestītās dzīves augļus. Baudīt to, ko Filipieši jau kaut nedaudz, bet bija piedzīvojuši. Jā, viņš saka, priecājieties, dariet to, jo jūs taču jau esat piedzīvojuši, jūs esat pārliecinājušies, kungs ir tuvu, Dievs ir klātesošs mūsu dzīvēs. Neesiet noraizējušies, jo kurš gan labāk par jums zina, ka mēs ik viens varam paļauties uz Dievu mīlošo klātbūtni. Tā mūs apņem, tā mūs piepilda, tajā mēs atrodam savu vienotību. Tā māca mūs būt pateicīgiem, ļauj praktizēt pieticību. Pateicoties tam mieram, ko sniedz Dieva mīlošās klātbūtnes apzināšanās, mūsos ir prieks.
paļāvība. Tā filipieši. Jautājums, vai mēs to zinām? Un es esmu gandrīz vai pārliecināts, ka lielākai daļai no mums šāda pieredze ir pazīstama. Kaut kad, šad tad, šur tur, tā ir bijusi arī mūsu pieredze. Protams, tur ļoti biezā slānī pāri klājas, nespēja priecāties. Nemitīgā raizēšanās, nespēja būt pieticīgiem. Bet tur kaut kur apakšā šī pieredze ir. Lai to atcerētos, šo pieredzi, lai to sev atgādinātu, dažkārt vajag pavisam nedaudz. Mazliet pacietības un klusuma. Un ūdens kļūst mierīgāks un caurspīdīgāks. Un arī mēs sākam apjaust, ka spējam. Spējam kaut uz brīdi kļūt lēnprātīgāki, piekāpīgāki, laipnāki, rāmāk, jo arī mūsu dzīves taču apņem un piepilda Dievu mīlošā klātbūt.